Pašlaik braucu laukšo strases apskati. Šodien ir Elbas kausa pirmais posms Milas Salmā. Un strases apskati parasti tiek dot, lai sportisti varētu apskatīties strases pirms sacensībām, lai zinātu, kā labāk iet griezienā, kur dabūt ātrumu vairāk un kā tas vispār izstāst. Un strases viņi izstāst šādi. Sākums diezgan ciets. Šodien 79. Numurs startā. Un esmu gatavs un jūtos labi. Interesants fakts par Eiropas kausu ir tas, ka pēdējos gados viņam ir tendence, ka es saukties par Eiropas kausu. Bet ļoti bieži reālā konkurence un cilvēku sastāvs, kas viņā piedalās, atbilst pasaules kausa līmenim. Šodien ir otrā diena Vinterberg strasē. Vakardienas treniņi ritēja samērā labi. Protams, ir mazām kļūdiņām, bet tās tiks izlabotas. Šodien laiks mūs nelutina, ir lietus un diezgan vēss. Nu, skatīsimies, kā mums veiksies šodien. No pašas augšas brauc mūsu vīri un mazliet zemāk startējam mēs. Un šeit iekšā visi treneri un doktori pieraksta rezultātus. Esmu atgriezies mājās no divnieku sacensībām un nu ķeršos klāt taisīt savu ragavu rītdienai. Visam ir jābūt perfekti, sākot no slietas uzpulēšanas un beidzot ar kameru ārpus spulēšanu ar mašīnas spulieni, lai varētu sasniegt maksimāli augstākos rezultātus.